Labdien, mani sauc Līva, jūs sākam jau to zināt, un, nu jā, man ir liels prieks, man ir liels prieks, kad kādam ienāc prātā kaut kas tāds, jo tas ir daudz labāks, veids, kā pavadīt laiku, tieši tā nekā sēdēt parkos dzert un sazinu, ko darīt, man ļoti patika viss bija ļoti labi ieplānots, Anni, viss ir ļoti liela darba, tāpēc man liekas, ka visiem jāskatās un jāvērtē, bet ir, nu, mēs neesam profesionāli, tas mums arī jāsaprot. Es to izdomāju. Jā, un, nu jā, un man ir viens iztikums Annai. Kontrolē mēs un tāds. Es gan drīz vai nomirdu ar to dienu, viņa ir taču psiho, nu, viņa vai kontrolē nervus, nu, tad tā viss ir ļoti labi. Paldies. Nu jā, man šķiet, ka tik tas, ka man bija jāķērs vienā vietā plikai. Labi, ne plikai, jāpagāt ir spoga. Jā, jā. Un tad Emils man kaitināja. Jā, es tā rostīšu Emils tiešām kādreiz, kaut kad. Jā. Tas mums bija spārts. Paldies, Līva. Tāda būtība. Nu jā, man jau patīk, kā tur, kur mēs esam ar Līvu, un tas tur, kur mēs beigās vietā uz tādu fotografējām. Jā. Paldies, paldies!